Šodien notiks jaunizveidotās Latvijas Universitātes doktorantūras skolas svinīgās atklāšanas pasākums. Un tas ir tikai viens no notikumiem, kas iezīmē Universitātes 105. jubilejas nedēļu. Un pie mums studijā šorīt viesojas Latvijas Universitātes rektors Gundars Bērziņš. Runāsim gan par augstskolas perspektīvajām studiju programmām un izglītības jomas finansējumu valstī, gan arī pašas universitātes svinību notikumiem šonadēļ. Labrīt un sveiciens svētkos! Paldies un labrīt! Kā parasti jau nevar saprast, vai sākta darbu vai ar svētkiem, bet nedaudz droši, ka jāiezīmē arī tos svinīgos pasākums. Cik vispār svinīgs vai ikdienišķi darbīgs ir šis nedēļas nogriezis? Nevar jau tā, ka visas fakultātes aizslēdz un aiziet svinēt kaut kur torts griezt katru dienu. Noteikti, nē, studiju process notiek nepārtraukti, jo tas ir tomēr mūsu pamatdarbība un galvenā darbība universitātē, gan pētniecība, gan studijas, bet svētki ir jāsvin un 105 gadu jubileja arī ir jāsvin. Un faktiski šobrīd ir vairāki pasākumi, kurus mēs organizējam un ir iespēja studentiem, mācīspēkiem un arī interesantiem no Latvijas sabiedrības arī piedalīties šajos pasākumos. Ja mēs runājam par šo te pat pieminēto doktorantūras skolas atklāšanu, varbūt sākumā es to gribētu lūgt jūs iezīmēt, kas tā būs par institūciju. Jo doktorantūra taču ir faktiski katrā fakultātē vai studiju programmā, varbūt dažās nav, bet lielākoties jau ir. Kas būs šis veidojums? Jā, kas mainīsies? Nav jau jauna ēka un fiziski tā kā jauna skola. Tā ir jauna organizatoriskā forma doktorantūras studiju procesam, varētu tā to nosaukt. Un tas savukārt dod iespēju, kas mums agrāk nebija, veidot doktorantu studijas tādā veidā, ka studentiem ir iespējas daudz vairāk satikties no dažādām nozarēm un apmainītos ar viedokļiem. Viņiem būs atsevišķa, nu, teiksim, telpas, kurā vietā viņi varēs studēt, runāt, diskutēt. Tāds ideju inkubātors, jā? Faktiski jā, ja mēs, nu, teiksim, esam pieraduši pie vārda hakatoni, kuros veido jaunas idejas, tad universitātes neizmantotais potenciāls visu laiku ir bijis tas, ka mēs esam sadalīti pa savām šaurajām zinātņu nozarēm. Tad šī doktorantūras skolas viens no galvenajiem uzdevumiem būtu veidot šo sadarbības mehānismu ar dažādu nozaru doktorantiem, veidot šo pētniecisko potenciālu tādā veidā vispirms palielinot, bet no otras puses tā mūsu cerība ir, ka tā jaunās idejas radīsies šo dažādu nozaru miedarbībā. Un tā starpdisciplinaritāte, kas mūsdienās ir faktiski pamats pētniecībai, nu, piemēram, mediķi un fiziķi. Ja mēs pastamies uz iekārtām un tehnoloģijām, tad lielā mērā ir tieši šo, piemēram, medicīna, fizika, medicīna, ķīmija, sociālā zinātnes, piemēram, ekonomika un psiholoģija. Piemēram, ir izveidojusies uzvedības ekonomika. Vesels novirziens, kas iegūs ar Nobela prēmiju iepriekšējos gados. Šādā veidā šo dažādu nozaru miedarbība ir tas, ko mēs ļoti ceram izveidot doktorantūras skolā un dot to, teiksim, daudz plašāku skatījumu uz doktorantūras studijām kā procesu, kur mēs varam ieiet nākošajā līmenī. Par universitāti kopumā runājot un par tās lomu Latvijas izglītības sistēmā, nu droši vien mēs varam teikt, ka tieši Latvijas universitāte ir tāds Latvijas augstākās izglītības vēstures spogulis, vai ne, kas cauri visiem tiem gadiem, nu, arī parāda visu to līmeni, izaugsmi, tendences. Tieši tā, un tikko mēs atklājām svētku nedēļas ietvaros arī Latvijas universitāte, kāda izskatījās 1919. gadā. Un ko mēs varējām atrast mūsu muzeja arhīvos par to, kāda izskatījās un kas tika pētīts un ko cilvēki runāja tajā laikā. Nu, piemēram, mums ir kolekcija ar dabas veltēm. Tas bija kolekcionārs, kurš kolekcionēja un nodeva Latvijas universitāti tieši 1919. gadā atrastās dažādu putnu olas. Un tagad tās olas dažādi izmēri, kuras no tā laika ir saglabājušās tieši kā kolekcija pa gadu, lai varētu skatīties, kas ir noticis tajā gadā. Mēs atradām pirmo universitātes budžetu, kas vēl bija tā laika rubļos, jo tur bija pārējais laiks, kad mūsu visas naudas mainījās. Ko es gribu teikt? Mēs esam vēstures spogulis, un universitāte attīstās savā attīstībā, iet ceļu, kas runā par to, kāda ir Latvija, bet runā par to, kāda Latvija varētu būt pasaulē. Un universitāte ir vieta, kur savienojās šis pasaules redzējums par mūsdienīgu attīstību ar Latvijas tradīcijām un Latvijas dzīveziņu. Nu, kādā ceļa pieturpunktā, vai nav nekāda pieturpunkta, ceļš turpinās visu laiku, mēs pat vajam, universitāte arī, kādā tad šobrīd esat? Kas ir tās topa studiju programmas, un vai tur kaut kādas izmaiņas, ja vispār notiek, ir saistītas arī ar tautsēmniecības dinamiku? Vai tā ir tāda atsevišķa interešu joma, kas varbūt dzīvo savu dzīvi? Nē, nu, protams, studiju programmas arī notiek nepārtrauktā tādā dinamiskā attīstībā, un mēs skatāmies, kas ir tas jaunais, kas ir nepieciešams. No vienas puses mums ir tradicionālās studiju programmas, kas ir fizika, ķīmija, pedagoģija un ekonomika. Mēs varam tādas saukt pamatnozares, kurās ir jābūt zināšanām katrā sevi cienošā valstī, pilnā spektrā. Bet ir arī tādas inovācijas, inovatīvas studiju programmas, kuras mēs attīstam, teiksim, industriāla inženierija. Viena no tādām, ka mēs savienojam inženieru zinātnes ar uzņēmējdarbības, teiksim, pieeju, kur mēs mēģinām likt arī dažādu nozaru apvienojumus, lai nodrošinātu to, ka Latvijas tautsēmniecībiem būtu pieejami speciālisti jau tādās starpdisciplinārās nozarēs ar dažādām kompetencijām. Tas, ko jūs minējāt, doktorantūras skolas saistībā, šī sarežģīts vārds, starpdisciplinaritāte. Tā parādās arī studiju programmu veidošanā, jaunu programmu veidošanā? Jā, nu, tur mēs skatāmies uz, nu, varētu tā teikt, kā, piemēram, mākslīgais intelekts varētu būt izmantojams studiju procesā. Tad šis viens no veidiem, kā, piemēram, skolotā izglītībā izmantot mākslīgo intelektu risinājumus. Un tad mēs liekam šīs dažādās nozares, piemēram, skolotāju programmās vai digitālā apmācības programmas. Ja mēs runājam tagad, piemēram, par ļoti aktuālo tēmu skolotā izglītību. Tad liekam šos atkal dažādu nozaru risinājumus, lai mūsu studentiem būtu daudz plašāks skatījums, kā jau es minēju. Tā ir tāda starpdisciplinaritātes integrācija studiju procesā. Es domāju, vēl viena būtiska lieta, kas var palīdzēt jebkurai izglītības iestādai augt un attīstīties, ir valsts attieksme pret izglītību kā prioritāti. Nu, kā jūs šobrīd redzat un jūtaties attiecībā uz šo? Mēs ļoti respektējam galveno prioritāti. Drošība, kas ir šogad noteikti valstī, un tās ir ļoti saprotams. Mēs gan būtu ļoti vēlējušies, lai būtu vēl prioritāte vismaz izglītība un zinātne, kas ir zinātne no vienas puses būs tas veids, kā mēs varēsim attīstīties ilgtermiņā ar inovatīviem jauniem produktiem un augstu pievienoto vērtību, jo citādi tas nav iespējams. Savukārt studenti ir tie, kas veidos Latvijas nākotni. Tā kā mēs gribētu, lai mums būtu daudz lielāka vēl vismaz viena prioritāte, kas ir saistīta ar Latvijas nākotni. Un tie ir mūsu jaunieši, un tā ir mūsu spēja radīt augstpievienotās vērtības produktus un izgudrojumus. Nu, tas skaidrs, ka, protams, valsts principā it kā runā, ka tā prioritāte ir šogad varbūt mazāk un īsti nav, tāpēc, ka uz drošību fokusējamies, bet tas, ko mēs reāli dzīvē redzam, viss tā lietošu to neliterāro vārdu ņemtne attiecībā uz arotbiedrības un ministrijas saspēli mūžīgi par pedagogu atalgojumu, par slodzēm, grafikiem, solījumu pildīšanu, nepildīšanu. Vai tas dod to īsti pareizo signālu, ka politiķiem ir izpratne, ka izglītība ir tiešām perspektīvas jautājums, valsts izaugsmes, konkurētspējas, mūsu visu tālākā ceļa posma jautājums? Es domāju, ka tas atslēgas vārds, ko jūs minējāt, tikko ir perspektīva un īstermiņš. Un, ja teiksim, īstermiņā izdzīvošanas pamatelements ir apstiprināt budžetu un neiekļauties rāmjos, kāda ir jebkurai valstī saistībā ar budžeta deficītu, tad ilgtermiņš ļoti bieži aizmirstās. Un es domāju, ka šobrīd mēs esam tieši šādā situācijā, ka īstermiņa problēmas, kas ir ļoti svarīgas, ir ņēmuši virsroku pa ilgtermiņa redzējumu. Vēl viena tēma, kur parasti sabiedrībā cirkulē, un ir tas jautājums, kā mums vēl vairāk pakāpties tajos starptautiskajos augstskolu topos un ieraudzītos mūsu augstskolu vārdus tur labākās vietās. Kā jūs teiktu, vai tam ir, nezinu, vajadzīgs vairāk naudas, mazāk naudas, to var izdarīt bez naudas, tur varbūt kaut kādi citi instrumenti jāliek lietā. Un vai tas ir mērķis Latvijas universitātei? augstskolu reitingi ir svarīgi mūsu studentiem, lai viņi apzinātos, ka Latvijā ir iespējams iegūt ļoti augstu zinātnē balstītu izglītību, jo augstskolu reitingi lielā mērā ir pa zinātnes intensitāti universitātēs. Otra lieta ir augstskolu reitingi vajadzīgi, lai piesaistītu labus pasniedzējus no ārzemēm, jo viņi arī vēlas strādāt universitātēs, kurās ir augsti reitingi. Vai ir vienmēr vajadzīga nauda? Nevienmēr. Vajadzīga arī tāda sistēmiska pieeja attīstībai. Un sistēmiska pieeja attīstībai ir saistīta ar to, ka mēs redzam, kā citās valstīs tas notiek. Un citās valstīs tas notiek lielā mērā tā, ka visa zinātne ir koncentrēta, piemēram, universitātēs. Tas nozīmē, ka gan medicīnas zinātne, kas ir koncentrēta universitātēs, gan arī institūti, ir visi veidojas ap universitātēm. Tādā veidā faktiski šo zinātnisko sasniegumus mēs koncentrējam vienā organizācijā, un tie arī parādās reitingos. Latvijā tas ir sadalīts. Mums tagad ir ļoti daudz zinātnisko institūciju, katras lielās slimnīcas ir zinātniskās institūcijas, rezultātā zinātniskie sasniegumi ir tā kā sadalīti, izkaisīti rezultātā, mēs viņus nevaram atspoguļot pat tajos reālajos ieguvumos, kāda Latvijā tiek radīti. Nu, piemēram, mūsu profesori strādā slimnīcās, mūsu profesori strādā universitātē. Ja viņi zinātnisko sniegumu pieskaita pie slimnīcām, tad tas neiet iekšā uzskaitē pie mūsu reitingiem. Un šādā veidā Igauni šo jautājumu ir atrisinājuši, Lietuva ir atrisinājuši, Latvija par šo jautājumu iespējams domā. Svarīga lieta, par ko domāt. Pavisam īsi noslēgumā, varbūt jūsu kāds ceļvārdi vai novēlējums, es domāju, studenti, pasniedzēji, daudzie no plašās universitātes saimnes kolēģi, kas šajā 105. Gadadienas nedēļā ir tiešāk vai netiešāk iesaistīti. Es ļoti gribētu aicināt visus uz Latvijas Universitātes botānisko dārzu, tepat Rīgā, faktiski Dzirciemiela vienības gatavs, tur Jurmals gatavs krustojumā, tur ir izstāde Satikt augu sevi, kur mēs mēģinām izdarīt tā, kur māksla, daba satiekās vienu vietu. Tur būs ļoti interesanti arī gan izstādes, gan arī lasījumi par to, kā mēs miedarbojamies ar augiem. Profesors Mužnieks lasīs lekciju par to, kā cilvēks sadarbojas ar sēnēm, piemēram, un būs muzeja nakts. Visi atcerieties par muzeja nakti, mums kritiskā doma. Zinātnieku nakts, kura būs piekdienas vakarā, sākot no 5, būs ļoti interesanta programma, kur bērniem un vecākiem ir iespēja saprast, kā notiek zinātne, un saprast un iemācīties faktiski kritisko domāšanu, kas jāmācās no bērnības. Paldies! Labi padomi! Ir iespējas. Un paldies, ka atnācāt, un tiešām, lai pašiem arī brīnišķīgi svētku nedēļa. Paldies! Un lai garšo 105 tortas ar viens vecītājiem. Paldies!